Es tikko tā nokritu. Okay, mēs kas esam viņi. Manuprāt, manos matos pašlaik ir divas, mēs jau divas sēdām, kā parasti. Tas laikam būs tas, ko mēs taisīsim. Cik daudz kaut kas reiks daļas vakariņā Es gribu stāk klāt gultu, bet puncīts guļ manā gultā. Man ir nenormāli. Eļaini Matijos vakar iesmērēja kokas rekstoļu Matijos, ar bildu, ka šo neko nedarīšu. Lai man šiem paznīja brālēns, viņš gribētu taisīt hens tetovējumu. Tā kā, ko man tagad darīt, man viņš mazgāt ārā, vai līdz vakaram, jo es gribēju darīt līdz vakaram, jo man Matija ļoti savus, lai tā kā tā eļa iesūcas viņos. Jā, es esmu sveikt viņu salikt tās, lai man vienu šūkas cepuru. Nu, es esmu tik pīmēķi, es tā gribu saklāt gultu, uzsakt zilo segu vēl pavīršu, bet es nevaru. Manuprāt, manos matos pašlaik ir tik daudz bērnu pūderis, lai nosaktu, cik daudz kokas rēkšdēļu es vakar viņos ieliku. Jo, jā, es domāju, ka tas visdien sēršu mājās, bet es nesēršu mājās. Jo man būs pakaļ mans brālēns, un jā. Lai gan varat neizstāst tik traki, tur ir kokas rēkšdēļu, viņi izstāst veselīgi, ne? Ne, es nezinu. Nu, nav tik traki, un tagad jau man piebiedrojās divi kaķi. Jo, viņi ir tik piemīlīgi. Jā, es laikam esmu bija kapsēsta ar viņiem. Jā. Es tiks, man nekad nav bijis hens tetovējums. O, man atbildu pakaļ. Ok, labi, peace! Tas ir mans brālēns Kaspars. Un mēs braucam pie viņa zīmēt henu, jā. Exciting! Mēs izvēlamies, ko mēs zīmēsim. Kaspars meklē savu ideju. Zīmēsim sapņu ķērā aiz rokas. Terasa! Tas laikam būs tas, ko mēs taisīsim. Jā. Es esmu šokolādes. Es liekas, ka man trīts roka. Jē, man ir sapņu ķērājis. Jā, tagad viņš ir stundu. Man ir stundu jāsēž un jāgat, kamēr viņš izžūs. Un, ja jūs gribat arī henes tetovējumu, jūs varat redzēt manu Instagramu, vai jūs būs baby Instagramu, tur šeit arī būs bilde. Un tur būs ietagots Kaspars, un jūs varat Kasparam pa direkt message uzrakstīt, ja jūs gribat henes tetovējumu. Lai gan, manuprāt, viņam vajadzētu taisīt Instagram priekš henes tetovējumiem, bet nu... Ok, mēs kasam viņu nost. Nebūs tikai ātri. Es esmu apakaļ mājās, un man tā kā, nu viņš vēl nav nožuvis, jo es viņš pat pirms tam nokasīšu nost. Un jā, tad tāds viņš iztās, viņš rīt paliks tumšāks. Es arī jūs redzu. Jo, es aizmirstu logot. Jā, mans tetovējums ir paliks tumšāks. O, tetovējums? Nu, es jūs neredzu. Tas ir tavs sapņu ķērājs. Tas man sapņu ķērājs, jā, šodien gāju pa skolu. Un vicināju savu roku, jo tu šapiņu ķērājies, jānoķer. Sapiņu. Jā, mums jau beidzās stundas, mēs tik zinām teātrī. Un ērti logot, un mēs tās rokā. Jau bija parīt vienu reizi. Jā, divas, mēs jau divas sēdām, tā kā parasti. Atkal vecais labais skolas izpastāvēja. Jūties, kā zivu sūdenī. Jū. Es tikko tā nokritu. Ka es uzreiz jāievlogo. Ne, vismaz ir tumši un neviens neredzēja. Ak, man tā... Un man tā sāp dibens tagad. Tā kā, man sāp, nevis tā kā uz apakšējā dibena daļas, bet uz augšējā. Nevis visi sasakot astas kā, man nenormāli sāp tagad. Es tā, kā lai es nokrītu, es tā kā, es tik apmulstu, tad es sāku smieties. Un austra nesaprot, ko darīt. Es tādu austrai tādu, man nenormāli sāp. Un sunējās. Austra tik pie jaunām austiņām. Cālā nav vietas šai lielajai kafē. Jā, viņi nopieka vēl pienus. Zivju pirkstiņas. Redz, ka jā, mēs tā kā vēl ēdam zivs lietas. Lai gan man zivju pirkstiņā nav īpaši daudz zivs, bet to mēs vēl pa... Tikpat cik cīsiņā gaļas, bet to... Hei, es mājās, man tik ļoti sāpdībāts. Ļoti. Au, jā, es nokritu uz bruģa. Man
Labi, es laikam teikšu čau šim vlogam un tiksimies manā nākamajā vlogā. Nespiest, uzspiest like. Nešakas. Neizmirst uzspiest like. Abonē manu vlogu kanālu vai aizēj pasties manu Bush Baby kanālu. Vai arī, nezinu, pasties Kaspara Hennas tetuvējumu Instagram profilu. Paldies, ka skatījāties un tiksimies manā nākamajā vlogā.